ja runājam par kultūras ministra amatu, tad tas kļuva vakants pirmdien, kad par atkāpšanos paziņoja līdzinājā kultūras ministre Agnese Logina. Tās pašas dienas laikā partija progresīvajai valdes un frakcijas kopsēdē nolēma kultūras ministra amatam virzīt pašreizējo ministrijas parlamentāro sekretāri Agnesi Lāci. Ja šīs nozares ministra nomaiņa raisa dažādas spekulācijas par iespējamām plašākām pārmaiņām valdošajā koalīcijā, un ministru prezidentu Eviku Siliņu šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. Labrīt. Jūs vakar tikāties ar partijas progresīvie virzīto kultūras ministra amata kandidāti Agnesi Lāci. Vēl pirmdien jūs teicāt, ka atkāpšanās ir bijusi ļoti negaidīta, bet jāsaka, ka sabiedrībai arī kā liels pārsteigums un tik negaidīta šķiet fakts, ka tik ātri dažu stundu laikā var nominēt jau citu kandidātu. Jūsuprāt, cik laba praksa tā ir? Nu, es domāju, ka man bija tiešām pārsteigums, ka kultūras ministra atkāpās, jebkurā gadījumā. Tas nāca varbūt negaidīt šajā brīdī. Es domāju, ka tā steiga ir saistīta arī ar to, ka Saeima iet pārtraukumā. Un ļoti būtiski ir neatstāt kultūras ministriju vispār bez vadības, kā tas iznāca pagājušajā gadā, kad valsts prezidents tika ievēlēts. Tad mēs kādu laiku bijām bez ārlietu ministra. Un ir skaidrs, ka vasaras laikā tā nomaiņa būtu gana sarežģītāka arī tīri no procesuālā viedokļa. Tāpēc skaidrs, ka šobrīd no arī partija progresīvie saprot, ka viņu atbildība ir izvirzīt labu un atbilstošu kandidātu, vismaz piedāvāt gan laicīgi, lai arī kamēr vēl arī, protams, Saeimas deputātiem ir iespēja viņu iztaujāt, man ir iespēja iztaujāt, viņi arī varētu pieņemt lēmumu, jo skaidrs, ka gala rezultātā es nominēšu, bet tas es nominēju un izvēlos, bet tas ir Saeimas deputāta balsojums. Es šobrīd esmu tikusies arī vakar pēc atgriešanās no Briseles, tā bija arī mana pirmā dienas kārtības daļa, tikos ar parlamentāro sekretāru iepriekšējo Agnesi Lāci. Man jāsaka, es, protams, viņu pazīst no iepriekšējā laika, un viņa arī bija 9 mēnešus parlamentārā sekretāra. Man personīgi bija svarīgi, lai viņi saprot, ko nozīmē strādāt kultūras ministra amatā. Tas tomēr ir gan arī tāds emocionāli piepildīts amats. Varbūt nedaudz savādāk kā citās ministrijās ir daudz citu faktoru, kas ir svarīgi. Tāpēc es arī viņai minēju, ka ļoti svarīgi šajās dienās izmantot maksimāli visu laiku, lai tiktos arī ar radošajām organizācijām, dziesmu svēku organizācijām un, protams, arī ar koalīcijas un arī ar opozīcijas frakcijām, ja viņi ir ieinteresēti viņu uzklausīt. Un tad es arī varētu saprast, pieņemsim šodien pēcpusdienā vakarā, pēc šīm tikšanās saņemot jau kādus atsauces, arī plašāk, vai es esmu gatava viņu nominēt vai nē. Jo man ir svarīgi, lai nedaudz tā debata arī būtu un lai viņai pašai organizācijām būtu iespēja viņu iepazīties. Jā, protams, tas ir svarīgi, jo daudz organizācijas šobrīd signalizē, nu nevar būt tā, ka, teiksim, pirms apstiprināšanas amatā nav pat bijis diskusija, bet tad sanāk tā, ja jūs šovakar viņu nominēsiet, tad balsojums rītā būs Saeimā, ja nenominēsiet, tad iespējams Saeimā jāsauc ārkārtas sēde. Jā, tieši tā. Tas ir tas izaicinošais un, protams, vasarā deputāti ir reizēm sanākuši, bet nu, tas vienmēr ir arī izaicinoši, bet tas ir tas izaicinājums atrast tiešām tādu labu arī kompromisu visā šajā, jo man arī šķiet svarīga šī debate, bet nav arī tā, ka Agnesi Lāci nav bijis kultūras ministrijā. Viņa, protams, ir iesaistījusies ļoti daudzās iepriekšējās ministras iniciatīvās. Viņa ir bijis tā, kas tieši Saeimā ir pārstāvējis kultūras ministriju. Jā, bet ar nozara mazāk tas diskusija noteikti bija. Nu, iespējams mazāk, bet es zinu, ka ir bijuši vairāk jautājumu, kā viņa minēja, kur viņa pati ir piedalījusies arī dažādos šajos kompromisu meklējumos. Tā kā nu, nav gluži tā, ka viņa nav zināma. Es arī pat labi zinu, ka bieži vien tieši parlamentārais sekretārs Saeimā tīpaši pārstāv nozari vairāk noteikti nekā pats ministrs. Vai kultūras ministra nomaiņa ir kāda saistība ar vēlmi paplašināt valdošo koalīciju? Nē, tam nav pilnīgi nekādas saistības. Tas bija iepriekšējās ministras personīgs lēmums, kā es jau teicu, tas man nāca nedaudz kā pārsteigums, kas laikam ir labi varbūt, ka tas bija pārsteigums, nevis es to gaidīju, un šobrīd nekādas citas tur zemteksta nav jāmeklē. Bet nu visādas spekulācijas izskan, nu, piemēram, apvienotā sāraksta atsevišķu deputātu pievienošanās koalīcijai, paša apvienotā sāraksta vēlme arī jūsu aicinājums. Jūs vienmēr esat teikusi, jā, mēs esam gatavi paplašināt koalīciju, bet apvienotā sāraksta loma šobrīd turpmāk koalīcijai ir iespēja. Nu, jāsaka tā, ka iepriekš apvienotais saraksts, protams, bija arī viena no tām partijām, ar kuru es veidojot valdību diskutēju, bet viņu pašu gala rezultātā nu, nespēja varbūt sakoordinēties iekšēji, kā nu, diezgan
jauni izveidotai kopā sanākušo deputātu kopai, viņi nevarēja arī īsti novienoties, kādas tad ir tās viņu galvenās vēlmes. Nu, šobrīd viņi ir izvēlējušies palikt opozīcijā, un vai tā situācija stipri mainīsies, es nezinu. Jo man, protams, ir ļoti svarīgi, lai koalīcijā ir tāda partija, kur spēj diezgan skaidri definēt savus vēlmes un arī iekšēji koordinēties. Jo, protams, ja spēks, politiskais spēks iekšēji nav gana labi koordinēts, tas izraisa diezgan liels arī nu, izaicinājums pēc tam valdībā. Un pieņemot dažādus gan izaicinošus jautājumus, kā jūs redzat, mums valdības dienas kārtībā ir gan jautājumi par... Par visu, ko vakar pieņemsim, mēs pieņēmām lēmumu par to, ka budžetā mums būs politiskās prioritātes ne tādas, kā parasti ministrijas saraksta, un tad parasti jūs ziņojat, ka ir vairāk miljārdu apjomā kaut kas iesniegts, bet ka tās būs politiskās un pati un vienīgā būs drošība. Un viss pārējais, kas nav drošība, šobrīd netiek apspriest. Kas notiks tad, ja pārējās ministrijas nespējas atrast to papildu finansējumu savās saimniecībās budžeta, nākamā budžeta kontekstā? Nu, ir tā, ka jebkurā gadījumā Latvijā izaugsme šobrīd ekonomikā ir, bet mēs atrodamies eksportētāju valstu, mūsu galamēķi bieži vien ir tās valsts, kas mums ir apkārt, un kā jūs redzat, mums apkārt valstiem ir ļoti liela izaicinājuma budžetos, tas noteikti ietekmē arī kopējo tirgu. Tāpēc arī noteikti uzņēmumiem samazinās šis apgrozījums, kritums ir skaidri redzams, un arī Eiropas centrālās bankas procentu likmes tikai jūnijā ir samazināts. Tā kā mēs vēl gaidām, protams, makro prognozes augustā, bet vienkārši budžetā mēs ļoti ceram, ka nebūs nu, tāda liela izaicinājuma, ka kādam kaut kas būs jāsamazina, bet ministrijām kopumā mums valsts budžets ir ļoti liels, vairāk kā 16 miljardi, un ministrijām ir iespējams pārstrukturēt tik lielu maciņu, lai atrastu arī kādas nu, nepieciešamās vajadzības, ja kaut kas tāds ir bijis vajadzīgs. Par nodokļiem runājot, iepriekš politiķi solīja, ka pirms jāņiem tiks stāstīts par iespējamām izmaiņām nodokļos. Tagad ir pilnīgi skaidrs, ka tas nenotiks. Aizvadītajā nedēļā arī pie mums bija darbdevēja konfederācijas vadītājs Andris Bita ļoti pauda savu sašutumu par to, kā var vienkārši tā noraut bremzes pēkšņi neturēt solījumus. Tādēļ jautājums, kādēļ politiķi netur solījumus? Tātad es domāju, ka darba grupa sāk strādāt jau iepriekšējās valdības laikā. Un skaidrs, ka tad arī situācija ar budžetu bija savādāka. Es domāju, ka ir ļoti labi, ka darba grupa ir strādājusi. Viņi ir izstrādājuši dažādas scenārijas, izanalizējuši kopīgi, kas ir arī pēc tam jāievieš. Ir viens otru labi iepazinuši, zina, kādas ir tās vajadzības. Bet ar to, kad ir izstrādāts ekspertu grupas tāds ziņojums, tas jau nav politiskais dokuments. Tas ir ekspertu grupas ziņojums, kuram tālāk ir nepieciešama gan politiskā, gan arī finanšu ministrijas diskusija, kādā veidā tad šo, ko viņi ir izstrādājuši, varētu arī ieviest praksē, jo nu, tas jau būtu ideāli, ja viss tas, ko eksperti izstrādā, mēs varētu uzreiz ieviest politikās. Bet kas tad pieņem šo lēmumu, ka netiks publiskots, mēs pagaidām ap jāņem šis dokuments? Ikdienas dzīve ievieš savas korekcijas, jo ministrija ir tā, lēmumu, kāda amatpersona noteikti to finanšu pieņem. Ministrijai ir jāpiedāvā risinājumu, ko tālāk darīt. Nav jau jēgas no tādas ekspertu grupas vienkārši ziņojumi, ja mums nav tālāk ceļakarta, kā to ieviest. Ko finanšu ministrija šobrīd piedāvā, kā tālāk darīt? Finanšu ministrija šobrīd strādā ar to, kāda varētu būt tie risinājumi, pa kādiem posmiem, ko varētu ieviest, ko nevarēs ieviest. Jo, kā es arī esmu teikusi, nu, mēs nevaram darīt, protams, ir ļoti svarīgi, lai mēs uzņēmumus attīstītu, lai mums attīstītos ekonomika, samazinātos birokrātiju. Šie pieņemtie vakar lēmumi ir arī tieši saistīti ar to, ko darba grupa ir gribējis samazināt birokrātiju visu šos lielos apjomīgos finanšu pieprasījumus, kuriem gala rezultātā nu, ir jau sākumā skaidrs, ka viņiem nebūs visiem atsaucība. Tas ir daļēji jau atbildēts uz to, ko darba grupa un uzņēmumu prasījuši. Bet mēs to nevaram visu darīt arī pieņemsim uz mazāk aizsargāto iedzīvotāju rēķinu. Tā kā tas balanss ir jāatrod, kādu ceļa karti var uzlikt, lai kaut ko no tā visa, kas ir izstrādāts, varētu soli pa solim saprast, kādos posmos mēs to varam ieviest. Nu, ko tad vai finanšu... kaut ko nevaram. Jā, ko saka finanšu ministrija? Kad tad sabiedrība arī valdības sociālajie partneri uzzinās par iespējamām izmaiņām nodokļos? Sociālajie partneri visu zina. Tas, nu, kādēļ ir... tad viņi ir tik ļoti pret to, ka viņi nevar saprast, kādēļ tas vispār ir apturēts un nav publiski runāts par to? Nu, tāpēc, ka viņiem ir, nu, tālāk ir politiskais process. Sociālajie partneri nav tie, kas virs politikas, sociālajie partneri nav tie, kas veido budžetu. Un mums prasīs atbildību pēc tam, kas notiks tālāk ar pensijām vai vēl kaut kādām lietām. Mēs nevaram vienkārši uzlikt uz galda papīru, kurš radīs vēl vairāk neskaidrību.
tāds dokuments ir jārada, kuram ir skaidrs tātad risinājums, kur mēs ņemam finansējumu, kā mēs to realizējam. Jo, nu, ja ir ļoti apjomīgiem miljoniem piedāvāts risinājums, ir skaidrs, ka šobrīd to vienkārši nav iespējams realizēt. Vēl par Rail Baltica projektu virzību runājot, Saeimā tiek veidot parlamentārās izmeklēšanas komisija par pieļautajām kļūdām. Es saprotu, arī rīt tad iespējams būs šī balsošana par locekļiem šajā komisijā, bet tas, kas savukārt ir jādara valdībai, šobrīd jāmeklē trūkstošais finansējums. Ir skaidrība, kur to meklēs? Nu, tas stāsts nav tik vienkārši. Ir vēl vairāk jautājumu, kas ir jāparāda. Un tas, ko mēs esam runājuši arī iepriekš ar Baltijas premjerēm, vissvarīgākais mums ir parādīt progresu šajā visā kopējā projektā, lai arī projekts, protams, jau ir gana ar savu vēsturi, lai arī mēs tālāk runātu ar Eiropas Savienību par nākamo potenciālo finansējumu, kurš šobrīd vispār ir iezīmēts tikai līdz 27. Gadam, mums ir jāparāda progresu visām trijām Baltijas valstīm. Tā kā visām trijām Baltijas valstīm būs kopumā jārunā gan par šo finansējumu, tātad konkurss ir gan arī par nākamo, kur jūs redzat, mēs jau debatējam par politiskajiem amatiem. Un tātad nākamais posms, kas būs jau pēc 27. Gada, ir arī daļai atkarīgs no tā, kā mums veiksies līdz šim ar projekta realizāciju. Tāpēc ir ļoti svarīgi, lai mēs varētu kopumā, kā es minēju, saprast, ko mēs tālāk daram ar stacijām, kas notiek ne tikai ar finansēm, arī ar projektu pārvaldību, un tāpat arī ar šo tiesisko rāmu, kas notiks arī ar Rīgu. Tā kā šis projekts ir tādās, nu, tas pat nav 3D, tur ir 5D, kā tagad ir moderni teikt, un finansēm noteikti mēs neatradīsim arī šajā ziņojumā. Mēs varam tikai ieskicēt virzienus, kur šo finansēm meklēt, kādi varētu būt šie modeļi un potenciāli, kā dažādas posmas varētu finansēt. Jā, 5D pieminējot, nu sanāk 5 gadi, pārfrāzējot tas, ko valsts kontrols aicināja, ka šis projekts apmēram aizkavējas, bet kāds ir jūsu viedoklis par to, ka bijušais satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs no Nacionālās apvienības nu, vēl joprojām tiek virzīts šajā parlamentārās izmeklēšanas komisijā? Nu, manuprāt, tas būs tieši interešu konflikts. Un vai šajā visā šobrīd ir jāuzveņams arī kāda politiska atbildība pašreizējām satiksmes ministriem ministram Briškinam? Es domāju, ka visiem iepriekšējiem ministriem jāizvērtē savu atbildību, kā viņi ir spējuši šo projektu realizēt. Tiešām jāpaskatās diezgan kritiski arī uz šo, jo nu, satiksmes ministri ir tā, kuras pārvaldība atrodas gan RBRL, gan Eiropas dzelzceļa līnijas. Un, protams, premjers ir tas, kas uzrauga satiksmes ministrs. Premjera deleģējums ir tātad vai nu būt apmierinātam vai neapmierinātam satiksmes ministru. Šobrīd uzdevums Briškena kungam būtu atnest tādu projektu jau gatavības stadiju, lai mēs vismaz visi varam arī skaidri saprast, vairāk vai mazāk kāda ir nākotnes scenārija. Manuprāt, jāsaka labi, ka vismaz pirmajā līmenī mēs esam ministra kabinetā izdiskutējuši. Nu, man šobrīd ir pāragri secināt, kāds būs šis stāsts par stacijām, cik labi būs sagatavot ziņojums. Briškena kungs saka, viņš viņu iesniedz, bet mums bija zināms domstarpības par to, ko nozīmē iesniedz. Viens nozīmē iesniedz, otrs nozīmē tiešām sagatavot dokumentu, kur arī ministra kabinets var apspriest. Tā kā es domāju, izaicinājumi. Ticiet, man izaicinājumi tur ir ļoti daudz, un tur tādu atzīmi, kā skolā noteikti ielikt nevarēs. Es domāju, tur būs visu laiku riski. Mans uzdevums ir kopumā kā valdības vadītāji šos riskus vadīt, jo skaidrs, ka šajā projektā nevar nebūt riski. Bet tas, ko arī valsts kontrola norādīs, ir jautājums, kā mēs šos riskus vadām. Un tas ir tas, ko es cenšos tiešām maksimāli vadīt šos riskus, vismaz viņus aktualizēt un saprast, kas viņi ir, lai mēs varam nu, vismaz minimalizēt tos pieļautās kļūdas, kā jūs teicāt, kāds ir bijis iepriekš. Nu, vairākus iekšpolitikas jautājumus šajā rītā esam ar jums apsprieduši par citiem citā reizē, bet sarunas noslēgumā varbūt varat īsumā pastāstīt par savām Jāņu svinēšanas tradīcijām un varbūt arī kāds novēlējums skatītājiem. Nu, mēs parasti Jāņos braucam uz laukiem. Es ceru, ka man arī šoreiz izdosies ļoti vēlos aizbraukt. Tad mums ir tāda pļava, ko mēs turam, lai viņu nenopļauj, lai tur būtu tās Jāņu puķis. Un mēs vienmēr strīdamies ar veco tēvu, lai viņš nenopļauj ātrāk, jo tur tās margrietiņas jāsalās, lai varētu vainags pīt. Un parasti pinam pa dienu vainagus, tad dekorējam māju, vakarā kurinam ugunskuru, tad ir Jāņu vakars un es novēlu noteikti arī katram iedzīvotājam tādu vai nu savu pļavu vai savu vietu, kur viņi var tikties ar saviem mīļajiem, ievērot Jāņu tradīcijas jaunas, varbūt atklāt kaut ko pavisam tādu, kas jau ir sen pierasts, bet
Bet nu, būt kopā ar mīļajiem, es domāju, būt dabā. Un pats svarīgākais, lai mūsu laiks pasaudzē. Bet nu, kur tad Jāņi bez lietas? Es domāju, mēs esam latvieši, mēs spējam izdzīvot arī lietu. Un lai visiem tiešām ir mazliet arī tāds laiks atpūtai. Lai izdodas atrast tāds Jāņu zāles, jo reizam tās puķas vismaz šogad ir tā sazēdējuši tik ātri, kad īsti varbūt nebūs ko pīt vainagos. Es piekrītu, ka ātri liepas zied ar jasmīniem kopā. Jā. Lai izdodas, paldies. Paldies jums. Paldies.